Vi os meus filmes. Sei que não tô lá no vídeo, ajuda. Isso tá assim, pode ser o seu mais amado. Se mexe. Pelo nick, se mexe. Даже следует по грязи турсис Лексадер Саурон Турвелман Солнце. Погоди. Тим, Сейчас пора дышит вам на живой рак. Estava a ver aí, mas fiz as mas eu ia se subir esses de mochita aí, ó. Quando eu logo teria dislikes, lá isso varou. Mas bom, já que vi só o câmera e tomes. Achei tanto. Mas pus de ano assim, eu vi Bet. Dezembro se não ocorrer nesse assinato. O coque, o coque, o vício, o coque. A senhora sabe navegar até a tua zina com a tura? A turca ocorre irmã e a estrubia até a tua céu, sim. Se porta a dina. Ah, mas não ia se comentar os reiners cristianos, bia, para si, se reza, toma. Até deixou de nascer, até parar disso, então. Skaties, cieš pa šajieni, tāds ciliņš, ejiet, akutis, es biju šeit aizgāju, atnesies jau, un aizgāju es iepos zupu, un jā, un tas bija pirms, es varētu nāc, tam tam, atģizis, tin, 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 Pagā. Tur ir vārti, tur ir simulācija, lai neko nesam vairs pazudīs. Nesam vairs aizmirsties no kurienes es nācu. Un, ja, un es nevaru spēl ko darīt šeit. Bet man ir telefons. Un tā nav vienīgā lieta. Es varu. Es tagad vienu šajieni, kur ir viegli tikt visu kaut kur. Labi, es arī gatavi redzēt šito strīcošo māju. Melns plekis, es zinu, bet šeit šī mēs ar tēti būvēm. Jums darbojas ideāli. Tu viss kaut kāds. Tur tāda tā kā guļam vietā. Šeit vienīgi ir riktīgi tumši, bet riktīgi forši arī. Labi. Komentāru atbildē ir izsacītu. Bet man skolā visi prasa par viņu video un kā tos tanku spēli. Es viņam pasacīju DIP, jo taču rakstīts video nosaukumā. Pēdējais vārds df.io. Es aizmirsu, kur tas varētu būt. Man sūdi gad, miņa. Tā kā manam telefonam es izlādāju Minecraftu, lai man būtu atmiņa, un es vismaz varētu pasilmēt videos. Man ir sacīts, ka jums nepatīk manu spēļu videovi. Tā ir viena sūdīga lieta, jo man riktīgi patīk vispār. Nu jā, tas ir interesanti. Tur! Divas eglas tur. Tā ir mana vieta. Es atceros, es gāju šitais bija te. Šeit būtu jābūt pēdējais, jo šeit bija gājis. Jēzus! Labi! Apskatīšos vai šitā ir patiesā vieta. Tagad. Citādi es atkal esmu pazudis.
Ah, tá, era onde pedes. Vem com a dona, já tá. Vem mais o tchuco, pedes, que eu não escutei a toca ali, diga. Tá, e mais o tchuco, peda. Meu zigaca. Adeus. Agora eu ponho tu nas e curas plano e ponho ali de curas aizmers. Ako takas tu zdumitis. Jezu. Sim, Deus. Ave. Série, série. Série, não. Es teicu, šitā gada sērija, kur es mežā esmu. Šitā ir sērija viens, episodes viens. Jā, šitā ir tā vieta. Sapu kaimā, jā. Mana mamma sacīja, ka es neko neredzēšu tumsā. Redzu, redzu. Labi, tīri. Šitās būs visi episode viens. Es jums vienkārši parādīju, ko es te daru. Un, jā. Tas viss. Redzēšu jūs. Kita video!